no ziemas neizbeigt, un kā zināms, tā parasti atnāk ne tikai ar augstumu, bet arī kādu lieku kilogramu klāt. Tumšie vakar nevienam vien paiet mājās pie televizora ekrāniem, līdz ar to maskustība dara savu. Un kad jau klāt atkal pludmales sezona, tad daudz ķeras klāt dažādām metodēm neapzinoties, ka tā patiesībā var nodarīt sev vēl lielāku kaitējumu. Viss ir jāsāk pamazām, bet vēl labāk, ja slinkums tiek pārvarēts un ar fiziskajām aktivitātēm nodarbojas regulāri. Vienlaiks ievērojot arī veselīgu uzturu. Kā pa ziemu neuzkrāt liekus kilogramus, par to turpmāk raidījumā. Ja ir vēlme un apņemšanās uzturēt sevi formā, tad vispirms ieteicams pakonsultēties ar speciālistiem, jo maldīgs uzskats ir, ka liekos kilograms izdosies nodzīt, piemēram, skrienot un tad aizejot mājās un kārtīgi pēdot. Tā var ne tikai vēl vairāk uzaudzēt svaru, bet arī tikt pie muguras un dažādu locītavu sāpēm. Tāpēc šoreiz viesojamies sporta un veselības studijā Valmierā, kur tad arī centīsimies noskaidrot, kā uzturēt sevi labā formā, turklāt neatsakoties no dažādiem našķiem. Pieprasītākais noteikti, pat cik stojās Ziemassvētki jaunais gads, noteikti dabūt nost kādu lieku kilogramu, bet arī vairākumā nāk cilvēki, kas tieši grib parūpēties par savu veselību. Tas ir primārais. Un arī, jā, sadalams lodzes, izveidojam attiecīgu programmu katram individuāli. Un arī tāpēc ir treneris, kas vada grupu. Mums ir, teiksim, mazās grupās vingrošana notiek, lai katru cilvēku varētu individuāli kontrolēt, lai nenodarītu pār sev. Varbūt citur tur var iet bez trenera, strādāt, bet mums ir vairāk tā, lai tiktu maksimāli tas viss uzraudzīts un lai nenodarītu pāri. Treneris palīdzēs motivēt cilvēku arī pabikstīs, kas ir sievietēm ļoti raksturīgi, ļoti. Un arī, arī parādīs, norādīs uz kaut kādām kļūdām, ko dara nepareizi. Nu, arī izstrādās individuālu programmu, ko vajadzētu tieši problēmu zonām vai tīri konkrētai problēmai darīt. Bet cilvēks viens pats kaut ko mēģina, tad viņš var būtībās jau radīt jaunas. Jā, viņš var radīt jaunas problēmas. Tīri tur elementārs, kad taisot vēderu presīt, neturot teiksim, galvu pareizi vai sprandu. Tā kā var iedzīvoties arī sāpēs. Tas pats droši vien ar tradicionālo skriešanu? Jā, jā, arī tieši tas pats. Labāk ir sākt pamazām, varbūt pastaigi svaigā gaisā, nojošana, un tāpēc arī mums nav skrieceliņa. Tas ir, nu, taisim, praksē rādīts vistraumatiskākais. Cik cilvēku tik viedokļi par veselīgu dzīvesveidu, tāpēc nav ieteicams arī veikt ar sevi dažādus eksperimentus, par piemēru ņemot tik daudzos ieteikumus internetā. Katram sava recepte labas formas uzturēšanai un katram tā iedarbojas citādāk. Un te nu dar iegaumēt, ka pie labas formas netiks tikai ievērojot diētas vai sportojot. Šīs lietas ir pakārtotas vienotrai. Galvenais ir ēst pareizi un neliekt sev reizēm arī kādus gardumus. Kā jau sievietes, noteikti mēs ķersimies klāt pie salātiem. Tad būs uzkodiņas un būs saldais, kas arī varbūt būs bišķiņi tā kā ieturēts, pa cik ir svētki, tad drusņi karo krāsās. Bet nu tīr tā zefīrs, cepumi, nekas kas būtu veselīgs, jā, bet saldumiņu dzīvē vai jā. Nav obligāti jāizslēdz tas, kas cilvēkam garšo. Varbūt tomēr, ja ir tas liekais svars, tad samazināt kaut kādus ogļhidrātus, miltu produktus, kaut ko tādu izslēgt. Nu, censties tīri ievēro diētu. Bet nav tā, ka cilvēks nedrīkst ēst neko. Ir jāēd, bet ir pareizi jāēd. Ir jāēd regulāri, ko mums straujā ikdienas gaitā tomēr noteikti nesanāk izdarīt. Bet tam vajadzētu paņemt kaut vai uz darbu līdz savus ilgas pusdienas košas. Bet nu, neizlaist ēdienu reizes, jo organisms ir tādi nonāk šoka stāvoklī un viņš sāk uzkrāt papildus taukus rezervītes. Tas, diemžēl, jā. Tu būtībā nepareizi tas uzskats, kad tagad no šodienas sākšu badoties, jā, beigās jā, noteikti. Sākas ir vēlāks. Jo jāēd ir noteikti jāēd. Ne tik daudz mazāku devu tīri, bet jāēd ir noteikti, jo nav jau spēka pēc tam vienkārši. Uzkodā būs desa, tad būs siers,
ja. Mājas kūpināts. Mājas kūpināts, tad vēl olīves, ja mums būs. Un tad viss saspraudīsim uz šitiem kociņiem. Ja? Kā, kā ir ar tām dasām? Nu, tās jau arī tādas reizēm speķēnas. Nu, nu jā, nav jau tas pats labākais, ja, bet vienmēr jau nevar ievērot visu pareizi un perfekti. Bet, nu jā, desa nav tas pats labākais. Daudz ir jāēd augļi un dārzeņi, protams. Tas ir, man liekas, vissvarīgākais, kas ir jāievēro. Parasti arī pēc treniņa mums parasti meitenēm arī vienmēr sakām, ka nu, nevajag aiziet kaut kur, vajag tos karpēs. Nu, kaut kā mums parasti arī meitenes tā ir, kad augļus dārzeņus vakarā cenšās ēst pēc treniņa. Tā arī ir. Tās, kas vismaz ievēro to tā kā diētu, kuras grib nomest svaru, bet mums jau arī meitenes nenāk tikai, lai nomest kaut kādu svaru. Tas, tas nav, daudzām meitenēm tas nav primārais. Daudz nāk veselības pēc uzlabot, lai daudzām nāk ar visādām veselības problēmām, muguras sāp, no tādām problēmām mums arī meitenes nāk. Saldējā būs zefīra kārtojums ar saldas cepumiem sarīvātiem un skābiem ķiršiem putukrējumu. Nu, arī varbūt ne tas pats veselīgākais, ka uzreiz piemin vārdu putukrējums, tad citiem liekas ārprāts kalorijas, bet taisīm skatoties uz to variantu, ka zefirs ir vienīgais praktiski produkts no saldumiem, ko iesaka Latvijas diētas ārsti, vispār diētas ārsti kā tādi, viņi droši var našķēties gan pēc treniņa, gan taisīm kādā brīvā brīdī, kad tiešām prasās to saldumu devu. Un no viņa taisīm neaugs masa klāt. Jā, cukurs dod enerģiju, tīri uzlabojās visa spriest spēja, vienkārši vajadzīgs smadzenēm. Bet, nu, droši vien nav ieteicams arī pārāk daudz, ne? Nu, katru dienu sēdēt uz zefīriem, tad... Tā arī tas ir, bet tas ir viens no tādiem našķiem, ko droši var izmantot savā ēdienkartē ikdienā. Gan rūgtā melnā šokolāde, gan arī zefīriņš. Kas tad top salātos? Cēzara salāti. Salātos top ar ierasto parasti ir ar vistiņu, ar gaļiņu. Tagad mums būs ar garnalēm, jo ingucītim man personīgi gaļa nebūs tas tu, tā tuvākā tēma. Un tad tā tad salāta viegla maltīte, tieši ļoti labi piemēram pirms treniņa. Pirms treniņa nevajadzētu 3-4 stundas ēst vispār, jo savādāk nu, ir tā, ka klientēm varbūt reizēm pusdienas nāk tur kādu kotletīti augšā pie slodzītes. Bet, nu, viegla maltīte, tā lai nebūtu pārāk grūti to pārstrādāt, un mēs varam darboties visu dienu ar pilnu enerģiju. Un nu, nebūtu arī grūti. Pēc treniņa, nu, teiksim tā, nu, vieglas pāēdienas tā. Jā, pēc treniņa arī, jā. Protams, būs tur salātiņi, garneles, grauzdiņi. Grauzdiņi arī graudaug tomēr ir jāēd, maizīti ir jāēd. Varbūt nevajadzētu ar to baltmaizi tik daudz aizrauties. Siers, piena produkti. Un mērcīti. Mērcīti gan nav paštaisīta, bet nu, skatīsimies, kāda viņa tur beigās būs. Daudz zinātu gan par veselīgu sportošanu, gan par veselīgu uzturu? Man personīgi tas noteikti bija ģimene, jo man vecāki ir treneri un no mazotnes tas vienkārši tiešām no dzimšanas es esmu augusi stadionā. Mamma vieglatlētikas treneris, tēvs vieglatlētikas treneris, patēvs. Mamma tagad sportskolas direktora un man tas viss tā kā ieaudzināts ir tā sporta dzīve. Tās fiziskās aktivitātes, ka tam jābūt ikdienas sastāvdaļai.
Bet nu mācījies arī vēl kaut ko papildus? Jā, jā, jā. Latvijas universitātē sporta pedagoģija. To. Tas man sākumā bija tā, ka es tiešām negribēju iet neko par sportu, par pedagoģiju, to, ko vecāki, nu nekād mūžā. Bet nu, beigās es sapratu, ka tomēr tā ir sirds lieta, ka savādāk nevar. Kad tas ir tas tuvākais. Ko arī pašai, nu savā ikdienā tas tā kā nozīmē arī, ka tu zini visus šos knifiņus un lietiņus. Tas ir kas? Nu reizēm īstenībā tas traucē. Tas traucē, ka tu zini kaut kādas tos knifiņus un tu paņem, nezinu, nu gribās taču arī to bulciņu man. Bet es saprotu, kas tur ir vai kaut kāds, nu kādreiz ballītais alkohols. Tomēr jauns cilvēks alkohols arī, taču ir saprotama lieta. Un kad tu saproti, ko tas īstenībā var nodarīt cilvēkam, kā viņš atstāja iespēju uz nervu sistēmu, kā uz smadzeņu darbību un kur tas var tālāk novest. Nereti tiecoties pēc labākiem rezultātiem un cerot to sasniegt īsā laikā vairums pārvērtē savu spējas tā, ka nākamā dienā sāp visas maliņas. Ja cilvēks regulāri jeb 2-3 reizes nedēļā atrod laiku fiziskām nodarbēm, tad rezultāti redzami jau apmēram pēc mēneša pusotra, un tas nebūtu nav ilgs laiks. Vajag tik būt pacietīgiem un, protams, vēlreiz jāatgādina, jāsamēro tas viss kopā ar sabalansētu uzturu. Un tad jau ne tikai fiziskā forma uzlabosies un pati veselība, bet arī oma. Kā ir ar sportiskajām aktivitātēm? Nu viens ir tas, ka cilvēki cenšas kaut ko reizēm darīt paši, vai nu iet laukā skriet vai tam līdzīgi, bet laikam tas īsti ir tā kā nav pareizi uzreiz tā sevi noslogot, ja? Nu jā, ir tām skriešanām parasti jau tā, kad ir cilvēki jau, kas nevar iet skriet. Viņiem ir visādas muguras, sprandas, jostas, daudz problēmas. Tas ir atkarīgs arī no tā, ko cilvēks ikdienā dara. Nu, tad mēs savās nodarbībās cenšamies vairāk nostiprināt tā kā muskuļus. Tad mēs sākumā uz trenažieriem brauc meitenes, tā kā iesildās. Ja? Tad mēs strādājām uz kāju roku muskulatūru. Ja? Un tad treniņa beigās mēs strādājam uz to svarīgāko, kas ir uz vēdera presi un muguras muskulatūru. Ja? Tas parasti visiem ir primārais un vissvarīgākais, lai te treniņā būtu tie muguras vingrinājumi un vēdera preses. Nu tā, it kā. Kas jāņem vērā, piemēram, cilvēkam, kurš... Nu, tik tiešām, es nezinu, ilgu laiku nav ar sportu vai nu, kaut kādām vispār nu, citām fiziskām aktivitātēm nodarbojies. Nu, tad ir pieņēmis to svarīgo lēmu un tagad sākšu sportot. Kas ir tas pirmais, kas viņam ir jāsāk? Nu, principā cilvēks atnāk te, jā. Nu, ja viņš, piemēram, nāk pie mums, jā. Mēs tā kā, nu, tad mēs izvērtējam, kāds tas cilvēks ir, cik viņš fiziski spēcīgs, ja izjautājam, tā. Un tad jau mēs to nodarbību tā kā cenšamies viņam pielāgot. Ja viņš jūt, ka nevar, tad samazinam slodzi. Ja? Ja cilvēks tā kā grib lielāku slodzi, un viņš var lielāku slodzi, ja? Visu darīt ar augstāku intensitāti, tad mēs arī dodam slodzīti. Un mēs principā to nodarbību, ja? Nu, pielāgojam katram cilvēkam. Sākumā arī nevajag varbūt iedomāties, Vot, visas apņemos nomest svaru un es nākšu tagad 5 reizes nedēļā un kaut ko darīšu. Tā gan nevajag. Nu, sākumā 2 reizes nedēļā un tiem treniņiem, nu, viņi nav tik intensīvi varbūt un lēnām palielināt to slodzīti. Sākumā mēs iekustinām visu, tās pirmās sāpes tur vēderā, dibenā, kājās un pēc tam jau aiziet arvien tālāk un tālāk. Kādi varētu būt padomi tiem, kas, nu, teiksim tā, tomēr ir nolēmuši, Paši saviem spēkiem tik kaut kā galā? Saviem spēkiem? Jā. Vispār pirmām kārtām noteikti vajadzētu aiziet pie ārsta pārbaudīties, vai viss ir kārtībā, ne tikai tur, nu, vai man tur sāp locītava kāda vai kas, bet, nu, pārbaudīt sirsniņu, pārbaudīt asins riti, asins analīzes noteikti paņemt. Un ārsts sev ir tas, kas pasaka, kas tev būtu piemērotākais, vai tev ir vajadzīga vingrošana, varbūt tās tev ir vajadzīga peldēšana vai nūjošana. Un tad jau skatīties tālāk, kur un ko un kā. Un noteikti uz savu kaut kādu atbildību salasīties internetā, vat tagad es iešu skriešu stundu, un tas ir pilnīgi absolūti muļķīgi. Nu kā, ja mēs sākumā noskaidrojām, viņš iedzīvosies vēl vairāk problēmās. Vēl lielākās problēmās.
un varbūt tas pats svars vēl sāks augt klātī. Aug muskuļu masa un pie fiziskas slodzes ļoti bieži arvien lielākā apetīte uzrodās. Un pie tā vajag padomāt, arī, ja nāk šeit uz vingrotavu, noteikti pie slodzes gribēsies vairāk rēst, tu vairāk patēri enerģiju, to vairāk vajag uzņemt viņu. Un arī tā, ja viens pats iet skriet, viņš domā, ka tagad es sadedzināju tik un tik kalorijas, aptuveni, cik viņš rēķina, tagad es varu uzņemt viņus vairāk, bet tā nenotiek. Pirms ķersimies klāt vieglajai, bet dažādiem labumiem bagātīgajai maltītei, atcerieties, vienam slinkumu pārvarēt un dažādu skaitīgos ieradumus atmest ir grūtāk. Tāpēc ieteicams to darīt ar kādu kopā. Mums jau tie klienti gandrīz jau kā draugi lielākā daļa. Mēs jau lielāko daļu ļoti labi jau esam jau iepazinuši. Jau. Nesakām vairs uz ielas labdien, bet čau jau sakam jau. Kā šodien jūties? Jā, kā jūties. Satiekam veikalā, paskatāmies, kas groziņā ir ielikts arī. Aizrādām kaut ko, ja nav kaut kas labs ielikts. Ir tā, ka klientītēm varbūt tās, nu, ar laiku jau mēs viņus iepazīstam. Zinām, ka dažas grib varbūt pēc darba parunāties par to, kā gājas dienā, cita varbūt netik ļoti grib runāties, bet nu, mēs esam vairāk vai mazāk sadraudzējušās, vienu otrai enerģiju nododam, un tad vismaz vakarā var laimīgi aiziet gulēt uz pozitīvas notas. Turklāt drīz jau arī klāt būs jaunais gads, kas vienmēr sāks ar kādu apņemšanos. Tad nu pēdējais laiks sākt meklēt domu biedrus un ļauties veselīgam dzīvesveidam. Labu apetīti! Sāksim ar uzkodām. Baigi labi. Tas varbūt labāks par šo. Ziemassvētki ar tikai tiem raksturīgo smaržu un garšu vairs nav aiz kalniem, tāpēc arī La Nordija savus klientus jau laicīgi iepazīstināja ar jaunumiem, kas sarūpētu šī gada skaistākajiem un ģimeniskākajiem svētkiem. Rudenīgais laiks vienmēr liek tā cilvēkam tā meklēt kaut ko siltu, kaut ko jauku, kaut ko patīkamu. Tas pavisam noteikti attiec arī uz to, ko mēs baudam ēdienreizēs ikdienā vai arī vakaros. Un te es ieteiktu to darīt ar kādām kūkām vai tortītēm, kas ir ar Ziemassvētku garšu. Tam nolūkam arī mēs esam sagādājuši. Mums ir gan kūku maisījums Ziemassvētku kūkai, no kuras jūs varat cept daudz un dažādas izstrādājumus. Un ir arī speciāli jau sagatavots, lai atvieglot mūsu ražotāju dzīvi piparkūku maisījums, ko var lietot ļoti ērti pie tam lietot ar perfektu iznākumu tie, kam ir mašīnas, cepuma mašīnas, tātad ražot piparkūks. Un to pašu var darīt ar rokām spiežot. Mēs savā piedāvājumā esam iekļāvuši ne tikai šos piparkūku maisījumus ierastā veidā, bet arī sagatavojuši, kā piemēram, rudzu miltiem, kas varētu būt interesanti. Un es domāju, ka katrs sev cienošs latvietis kaut ko ēda ar rudzu miltiem. Tā kā, manuprāt, arī tas ir tāds labs Ziemassvētku piesitiens, ievērojot mūsu garšu tradīcijas ar rudziem. Ziemassvētku kūka ir sviesta kūka ar īpaši atlasītām garšvielām un medu aromātu. Tās mīklas pamatā ir ražotāja Kredin piedāvātais Ziemassvētku kūkas maisījums – marmelāde, ūdens, eļļa un olas. Tas, ka šī kūka ir pagatavojama ātri ļoti vienkārši, tā ir garšīga un ar ilgu realizācijas laiku, ir iemesli, kāpēc La Nordija to prezentēja saviem pastāvīgajiem klientiem. Gluži tāpat šo kūkas maisījumu variet izmantot arī Ziemassvētku praņiku gatavošanu. Seminārā tika prezentēts vēl viens maisījums, kas paredzēts tieši piparkūku cepšanai. Viens maisījums ir, no kura jūs pagatavojat savus piparkūkus,
vienkārši samīcot šo piparkūku maisījumu, kas ir, kur ir sastāvā jau iekšā miltiņa garšvielas, jūs vienkārši pieliekat margarīnu noliņus un samīcat mīklu un izrulējat savas piparkūkas. Vai, un otrs maisījums ir Ziemassvētku kūkas maisījums, no kuras jūs cepsiet mīksto kūku vai mīksto Ziemassvētku pīrāgu, kuram var pievienot klāt dažādus cukrotus augļus, rozīnus un riekstus, un pagatavot Ziemassvētku kūku. No Ziemassvētku kūkas maisījumu variet pagatavot svētku našķas, kēksiņus, kuru mīklē pievienojot dažādus kaltētus augļus un ogas, radīsies vēl bagātīgāka garšas buķete. Turklāt ne tikai kūkas maisījumā, bet arī garšvielu miksā sagaršosiet sev zināmās un iemīļotās Ziemassvētku garšas nianses, jo tajos apvienotas tikai un vienīgi tās garšvielas, kas iet pie sirds latviešiem, jo maisījumos nav citām zemēm raksturīgais anīss. La Nordijas seminārā bez Ziemassvētku kūkas prezentēja arī vairākas citas jaunas kūkas, piemēram cappuccino, macchiato un citas. Viss, kas ir kopīgs šīm sešām kūkām, tā ir kafija. Kafija cappuccino, kafija cappuccino ar griljāžu, tad ir kafija macchiato. Un viss, kas ir apkārt un ar kopā ar kafiju. Jo šodiena ir tā diena, kad mēs prezentējam jauno kredina cappuccino kūkas maisījumu, kurš ir tieši ar kafijas garšu, ar piena garšu, kas ir tieši kā mēs pazīstam savā krūzītē cappuccino. Ar dažādiem krēmiem, ar dažādām variācijām. Un tās otras divas kūkas ir jau iepriekš zināmas jogurta kūka un citrona kūka lemoniāde. Ziemassvētku gaidīšanas laiks ienāk La Nordijas sortimentā ne tikai ar jaunām un jau iepriekš iemīļotām garšām, bet arī ar dekorējumiem Ziemassvētku noskaņās. Skaisti un praktiski papīra trauciņi kēksiņu pagatavošanai, dažādi šokolādes dekori ar salvečiem un sniegpārslām. Plašāku La Nordijas sortimentu uzzini, ielūkojoties mājaslapā www.lanordija.lv vai arī sazinoties ar La Nordija konsultantiem, kuri rekomendēs tieši jūsu vajadzībām atbilstošās izejvielas.